Līdz ar LBL čempionu beidzot noskaidrojās arī slotkāršu turnīra uzvarētājs. Lielajā finālā katram no 8 braucējiem bija jāveic 8 braucieni pa minūtei un uzvar tas, kurš veic visvairāk apļus. Kungi, piesprādzējiet drošības jostas. Jūs dodaties savā pēdējā braucienā. Jūsu priekšā regulārā čempionāta 8 ātrākie vīri. Tā kā Dāvis Bertāns cīnās Slovenijas laukumos, bet Kristaps Janičenoks un Andrejs Šeļakovs bija aizņemti kaujā par Latvijas zeltu, viņu vietu ieņēma nākamie ātrākie, kuri pavisam drīz uzzināsiet. Ierastās ātruma cilts halles vietā slotkārs finālisti pulcējās Rīgas jauno tehniķu centrā, kur nu jau jāstartē ar daudz nopietnākām mašīnītēm. Bet kas tad piedalās lielajā finālā? Roberts Centrs Mednis, Kalvis Zeivalds Krūmiņš, Jānis Blondais Timma, Sandis Saldais Silavs, Rudolfs Pecīts Rozītis, Kristaps Juniors Brigmanis, Andis Mazais Malahovskis, Armands Pingvīns Seņkāns. Kurš no viņiem kļūs par slotkārs turnīra čempionu? Ready, set, Tā jau pašā sākumā vadībā izvirzījies Malahovskis, bet astēsēž Seņkāns un Timma. Kalvis Krūmiņš izslīd no trases un ir neapmierināts. Pirmais etaps galā Armaņš Seņkāns priecājas, un kā nu ne? Pēc pirmā brauciena viņš ir vadībā, taču Malahovskim un Timmam arī pa 6 apļiem. Pēdējais pagaidām Krūmiņš. Startējam kloķus, vīri! Ceturtajā posmā kaulu kaulā iet Krūmiņš ar Brigmani un juniors izsit Kalvi no trases un abi ir tramīgi. Pa to laiku mazais Andis kaldina savu uzvaras gājienu un klusiņām to nosvin. Malahovskis ar Mednis šajā braucienā nostūmuši Seņkānu uz trešo pozīciju. Uz papēžiem jau min Brigmanis, bet Silovs pagaidām noslēdzošais. Piektais posms. Man liekas, es paņemšu to te. Nu jau ripojam pa kalnu lejā un lēnām tojas izšķirošie notikumi un visi iet uz pilnu banku. Arī Mednis un Silovs, kuri iebrauc tunelī, bet izlido no tā tikai Mednis! Mistika! Mašīnītes apstājas un Mednis ir kokā, bet Brigmanim zīle rokā. Robis, kā jau solīja sākumā, paņem šo posmu. Brigmanis trešais, bet neveiksmīgs etaps Andim. Kritiens no pirmās uz piekto vietu. Lecam un laižam! Septītais brauciens. Pagaidu otrā un trešā vieta cīnās plecu pie pleca. Kurš kuru? Šoreiz Seņkāns junioru. Ielieciet lūdzu atpakaļ. Seņkāns dejo un dzied, jo pirms izšķirošā brauciena viņš ir tieši aiz Roberta Medņa. Kristaps Brigmanis trešais. Pēdējais zelta brauciens. Noslēdzošajā braucienā visi spiež kloķus līdz galam. Maksimāli apgriezieni, katrs vēlas nobraukt pēc iespējas vairāk apļu centram Mednim un pingvīnam Seņkānam vienāds apļu skaits. Svarīgs ir katrs metrs. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Tikai par mašīnas tiesu Seņkānu uzvar Mednis! Lūk galīgais vietu sadalījums slotkārs turnīrā. Krūmiņš 8, tad Tīma un Silavs. Rozītis 5, Malahovskim 4. Vieta, bet LU trio ar bronzu noslēdz Brigmanis. Seņkānam sudrabs, bet Mednis ieraksta savu vārdu slotkārs hronikās. Turībnieks Roberts Mednis kļūst par slotkārs čempionāta uzvarētāju. Armandam Seņkānam 2. Vieta un ķiršu torte –
divi neveiksmīgi tie kritieni no trases ārā un ir rezultāts otrā vieta. Tajā reizē, kad es izskatu divas reizes, viņš nobrauc 7 apas, es tikai 5. Es jau brauc to šurpzinot, es paņemšu pasākumu. Tāpēc, kad es iepriekš braucu, es jūtu, ka man izdodās tās štēles. Jā, es atvēl, ka tas ir. Pats, ka labs, kas tas ir zelts.